Labdien, es esmu saimnieku mazdēls Artūrs. Man ir 18 gadu, mācos Kandavas lauksaimniecības tehnikumā 3. kursā par lauksaimniecības mehanizācijas tehniķi, īsākos vārdos sakot vienkārši par lauksaimnieku. Un jā, šeit jau kā ģimenes saimniecībā strādāju, piedalos jau vairākus gadus. Pēdējos gadus, kad man ir tiesības, traktoru tiesības, tad jau intensīvāk tas viss notiek. Piedalos gan ražas novākšanā, gan arī ar šo rauču akcentu minerālu mēslu izkliedētāju braucu patstāvīgi. Pāris stundas man tēvs apmācīja, un es jau biju uz lauku, un jau viss notika. Jā, tas ir tā kā mans vaļasprieks. Nē, nu jau, teiksim, jau tuvu dzīvesveidam, kā es varu tā no skolas esmu saimniecībā. Un jā, es šeit redzu nākotni, un tikai uz priekšu nevar apstāties. Jā, tas, ko es varu ieteikt pārējiem, noteikti mācieties, izglītojieties, varbūt, ja nevienmēr izdodas skolā vai kā savādāk, ir visādi semināri un lauku dienas un internetā ļoti daudz materiālu, ir jāeksperimentē, nevar pieturēties pie kaut kādām vecām normām, jāiet uz priekšu, jāmēģina jauni risinājumi, tehnoloģijas, jo tikai tā varēs sasniegt to maksimumu un jā, protams, arī jādomā par vidi, tur nevar galīgi nekoties un pa labi, pa kreisi šķērdēties ar minerālu mēsliem un vispār, tāpēc jāiegādājas jaunākās tehnoloģijas un tikpat labi rauču izkliedētājs un jā, tādas mantiņas ir noderīgas. Tad šis mums ir ziemas kviešu lauks. Viņš ir diezgan pateicīga krāsa viņam, viņš tāds jau tumšs ir jau šajā laikā. Visticamāk, veģetācija jau ir sākusies jau, baltās saknītes arī ir atrodamas. Un jā, šitām laukam kā priekšaugs bija zirņi, un tas ir ļoti labi uzskatāms, manāms, jo tā krāsa, tas slāpeklis tur ir tā kā vairāk, tā pietiekošā daudzumā, jo kā priekšaugs sojas zirņi mūsu saimniecībā, pārsvarā mums ir soja zirņi tikai pēdējo gadu. Jā, tur pēc tam raža ir kā tona, varbūt pat 2 ir klāt. Minerālu mēslu mazāk jākais un vispārējais, slimības mazākas, tā kā